Improvizācija ir īpaša teātra forma, kur aktieri izspēlē dažādas ainas bez iepriekš sagatavotas scenārija. 9. februārī Ikšķils vidusskolā teātra sporta turnīrā sacentās skolēnu komandas no Ogres novada, Salaspils un Bauskas. Šodien notiek sadraudzības spēle improvizācijā. Sacenšas 18 komandas, gan mūsu pašu starp novadu Lielvārdi Ikšķili, kur arī tās teātra sporta tradīcijas ir vissenākās, un mums arī ir pieaicinātie viesi no Iecavas, Bauskas, Ogres un arī Ieceva, Bauska, Ogre un Salaspils. Tātad tā mēs ļoti draudzējamies, un šis gads mums nav gads, kad būtu ļoti jāsacenšas par kaut ko mēs spēlējam savam priekam. Jaunākie turnīri dalībnieki stāsta, ka tikt pie nominācijas šajā pasākumā neesot galvenais mērķis. Svarīgāk ir novērtēt citu veikumu un gūt emocijas. Sirds tik atkrikt, tāds uztraukums, ka kā tev pa tevīm nobalsos un kāds būtu rezultāts. Pozitīvi. Un kas ir galvenais, ko jūs gribat šodien iegūt? Lai būtu priecīgs, lai nebūtu tā, ka uznāk uz skatuves un tā. Lai citiem būtu prieks. Jā, lai pašiem būtu arī jautri. Teātra sports skolēniem nav tikai brīvā laika pavadīšana, bet arī veids, kā izkopt stāju, publisko runu un raksturu īpašības. Skolotāji, kuri vada improvizācijas teātra pulciņus, par atsaucību un apmeklējumu nesūdzas. Bet viņi nāk palēkdamies maziet sevišķi, ja, ka, viņiem patīk, jo viņi ir brīvi, viņi var izteikties un viņus pieņem tur tādus, kādi viņi ir. Protams, ir savi noteikumi, ko nedrīkst darīt, ja. Un kādam ir jābūt teātra sportā draudzīgam un fantāzija un viss, un daudz jālasa. Un tad, ja daudz lasa, tad ir tā, ka tie pārējie tā, wow, kā viņam sanāk. Turnīra dalībnieki, viņu treneri un teātra sporta cienītāji atzīst, ka šādus pasākumus gribētu biežāk nekā divas reizes gadā, kā tas bijis līdz šim. Organizatori to skaidro ar neparasto pasākumu scenāriju un atmosfēru, kas te valda. Īpaši ir tas, ka cilvēks var justies brīvi, ka viņam nav nekāds rāmis uzlikts, un ka viņš var būt līdzdalībnieks procesā, ne tikai tas, kas ir uz skatuves, bet arī pārējie. Un tātad tas ir tāds absolūti tāds brīvs scenārija pasākums. Ikšķils vidusskolas teātra sporta treneris Zanis sapnis ir izveidot Ikšķilē arī pieaugušo teātra sporta grupu. Tā būtu pavisam cita veida improvizācija, tāpat kā spēles veids atšķirs sākumskolēniem un vidusskolēniem. Bet visus vieno fantāziju, asprātību un humoru izjūta. Kristīna Putincava, Zanda Tereško, Ogres televīzija.